finālā viss izdevās. Labs starts, tīrs pirmais līkums un pēc tam savā ritmā. Jāsaka paldies spoterim, kurš neteica, ka esmu baigi tālu atrāvies, bet teica, ka kāds ir tomēr tur aizmugurē un nevarēja atslāpt. Tagad long time no trophy, bet beidzot viņi ir te rokās un perfekts weekends. No otras puses salīdzinu sevi ar pasaules braucējiem, kas nav slikti un arī tur esam diezgan augstu tajā ierindā. Tā kā jāturpina strādāt, tas ir tikai pats sākums, nebūs viegli, daudz dažādas cīņas un visu izdarījām. Paldies mehāniķiem, spoterim, kā arī jums visiem, gan atbalstītājiem, gan faniem. Tā kā tā turpinam.